Ir tāds joks, ka katrs darba devējs grib sev 19-gadīgu darbinieku ar 25 gadu lielu darba pieredzi. Protams, ka katrā jokā ir arī neliela daļa taisnības. Pieredze ir ļoti svarīga jebkurā darbā, taču tikpat svarīga ir arī iegūtā izglītība. Tāpēc šodien iedziļināsimies tādā aizraujošā tēmā, lai noskaidrotu, kas tad ir svarīgāks – akadēmiskās zināšanas vai praktiskā pieredze. Nu un tad beigu beigās noskaidrosim, tad kuras profesijas nākotnē būs vispieprasītākās un vispelnošākās. Draugiem grupa Paspārnē aug un attīstās ļoti daudz jaudīgu zīmolu. Vai jūs varat man lūdzu pateikt, kas visiem zīmoliem ir kopīgs? Draugiem grupas zīmoliem kopīgas ir vērtības. Mēs cenšamies eksperimentēt, mēs nākam ar iniciatīvi, redzam, ka kaut kur kaut kas trūkst pasaulē, biznesā vai cilvēkiem. Protams, šie biznesi ir godīgi. Mēs cenšamies darīt visu tā, lai mūsu klients vai klienti vai partneri vienmēr justos nepiemānīti, lai viņi vienmēr justos tā, ka pret viņiem izturās godīgi, pret viņiem izturās tā, kā mēs gribētu, lai izturās pret mums. Vai tehnoloģiju jomā pieredze var konkurēt ar izglītību? Nu, tehnoloģiju jomā izglītība ir svarīga. Cilvēkiem ir jāzina lietas. Nu, programmētājs, ja viņš nav mācījies vienalga vai skolā, vai universitātē, vai pašmācības ceļā, vai spēlējot datorspēles programmēt, tas skaidrs, ka viņš neko nespēs izdarīt. Protams, pieredze ir ārkārtīgi nozīmīga. Un ar pieredzi mēs nedomājam, ka tas ir darbs kādā citā uzņēmumā iepriekš vai kas tamlīdzīgs. Pieredze var būt arī, ka tu to dari brīvprātīgi, nezinu, skolas laikā, kādās biedrībās vai palīdzot vecākiem vai draugiem. Tad pieredze tehnoloģijās nozīmē, ka tu esi kaut ko darījis iepriekš ārpus skolas. Nes vienkārši atnācis no skolas, mājās izpildījis mājas darbus un skaties televizoru, bet esi kaut ko ķimerējis kādām tehnoloģijām, esi kaut ko programmējis. Esi kaut ko pamēģinājis, un tā ir pieredze, ko mēs kā draugiem grupu noteikti ņemam vērā. Vai jūs saviem darbiniekiem prasat kādu iepriekšēju pieredzi, vai tomēr varat paņemt vienkārši jaunieti, kurš ir tikko dabūjis izglītību, diplomu, un esat gatavi viņam mācīt? Mēs uz pieredzi skatāmies tā plašāk, nevis tikai, vai viņš kaut kur iepriekš ir strādājis. Pieredze var būt tas, ka viņš ir darbojies, nezinu, skolas parlamentā, vai kādā biedrībā, vai ka viņš ir kaut vai dejojas deja kolektīvā vai spēlējas kādu komandas sportu, tā ir pieredze. Tā ir pieredze strādāt komandā. Protams, mēs esam ņēmuši arī savā komandā cilvēkus, kuriem šī pieredze ir maza, kuri ir tikko no skolas sola vai vēl skolā mācās, un to pieredzi viņi apgūst šeit, reāli strādājot. Bet es vēlreiz gribu uzsvērt, ka pieredze nenozīmē darbs kaut kur citur iepriekš. Pieredze nozīmē, ka tu kaut ko esi savā jomā darījis. Tas pierāda, ka tev interesē tavs potenciālais darbs, ka tu to gribi darīt, ka tev tas sanāk un ka tu esi gatavs mācīties. Mēs savā komandā gribam redzēt cilvēkus, nevis tur ar visiem desmitniekiem diplomos vai tamlīdzīgi. Mēs gribam redzēt cilvēkus, kuri grib strādāt, kuri ir gatavi mācīties, kuri ir gatavi attīstīties, izzināt un iet uz priekšu, jo arī tiem, kuriem mums ir komandā kolēģi, kuriem ir, es nezinu, maģistra vai doktora grādi, tas nenozīmē, ka viņi ir pārtraukuši mācīties. Tas nenozīmē, ka viņi ir pārtraukuši gūt pieredzi, lai strādātu mūsdienīgā uzņēmumā, es domāju, jebkurā jomā, ne tikai tehnoloģiju jomā, nemitīgi ir jāmācās. Ja kāds domā, ka pēc skolas atnākot uz strādāt īstu darbu, viņš pārtrauks mācīties, tā nav. Jāmācās ir katru dienu, un katrs no mums to dara katru dienu. Kuras programmas šobrīd ir pieprasītākās augstākā un profesionālākajā izglītībā? Izglītība pieprasījums ir tiešā veidā atkarīgs no tām interesēm, kādas ir cilvēkam, kas izvēlās studēt. Mēs, protams, ļoti gribētu teikt, un lielā mērā tā tas arī ir, ka pieprasījums pēc STEM jomām pēdējos gados ir pieaudzis, tāpat laikā jāatzīst, ka tas ir diezgan lēns pārmaiņu process, jo cilvēkam, kas ilgus gadus ir mācījies humanitāro jomu, veiksmīgi iestartēt izglītības programmās, kas prasa padziļināt zināšanas STEM jomās, ir nedaudz sarežģīti. Vai nākotnē ir gaidāmas vēl jaunas profesijas, kuras šobrīd vēl nepastāv? Protams. Profesiju pārmaiņas ir notikušas iepriekš, notiek tagad un notiks arī nākotnē.
Mums nav pamata uzskatīt, ka pasaule ir izveidojusies un tāda, kāda viņa ir šodien, viņa būs arī rīt un parīt. Ir bijušas vairākas profesijas pagātnē, piemēram, liela daļa no lauksaimniecībā nodarbinātiem cilvēkiem, kas ar kapļiem kaplējās pa lauku, šodien vairs nav tik pieprasīti kā cilvēki, kas spēja vadīt traktorus un apsaimniekot laukus, izmantojot mūsdienu tehnoloģijas. Vai draugiem grupu pastāvēšanas laikā ir izudušas kādas darba vietas un tās aizstājot ar tehnoloģijām? Draugiem grupu pastāv jau 20 gadus un mēs esam tikai vienīgi auguši pa vairākiem simtiem procentu. Teiksim, draugiem, pirmais uzņēmums Draugiem LV sāk strādāt ar trim cilvēkiem. Ja? Šobrīd grupā kopumā ir vairāk kā 2000 darbinieku. Vai ir pazudušas profesijas? Jā, viena konkrēta profesija uzņēmumā ir pazudusi un tā ir sekretāra. Tātad uzņēmumos ir pierasts, ka tagad ienāc birojā, tevi sagaida cilvēks, kurš dara divas funkcijas. Viņš paprasa, pie kā tu atnāc, un paprasa, kādu kafiju tu vēlies, baltu vai melnu. Mēs uztaisījām jau pirms gadiem, manuprāt, 10 elektronisko sekretāri, kur nospiežot podziņu, cilvēks, pie kā ir atnācis viesis, saņem ziņu. Patiesībā pirms vēl mākslīgais intelekts vai kādi roboti bija modīgs vārds, mēs radījām tā, tas bija tāda vajadzība, mēs pārvācāmies jaunu biroju tur Mārupē, un tur īsti nebija vietas, kur sēdēt cilvēku, un mēs uzskatījām, cilvēku tur no jāsēž. Nu, tehnoloģija gaužām vienkārši ir iebūvēts visparastākais iPads, mūsu pašu uztaisīta programma, kurā, nu, piemēram, kad tu nāc manas ciemos, tu izvēlies uzņēmumu vai redzi cilvēku, nospied, ka tu nāc pie manis, un es saņemšu telefonā ziņu, ka pie manis ir atnācis ciemiņš, un nākšu sagaidīt, ja, un tikmēr tu var, nezinu, nolikt drēbes, padzert kafiju un pagaidīt. Tad tur priekš tam nav vajadzīgs cilvēks, lai viņš pateiktu, Jāni, pie tevis ir atnācis Emīls, ja vienkārši tu pats to pasaki visu, un tas cilvēks, kurš agrāk darīja šo darbu, var darīt kaut ko daudz vērtīgāku. Ja ir lieta, kuru var izdarīt tehnoloģija, to dar tehnoloģija. Cilvēks nav radīts tādām vienkāršām, manuālām, atkārtotām darbībām. Cilvēkam ir jādara lietas, ko tehnoloģijas nevar izdarīt. Kādas jūsuprāt tad ir tās lietas, ko tehnoloģijas nevar izdarīt, bet cilvēks var? Tehnoloģijas nevar radīt. Tehnoloģijas nevar domāt, lai kā mēs runājam par mākslīgo intelektu, ka viņš rada bildes, patiesībā tas ir programmētā radīts kods apakšā, kas to dara, kur cilvēks dod konkrētas komandas, tehnoloģijas neko nerada. Tehnoloģijas izdara precīzāk, varbūt dažkārt nekā cilvēki, cita cilvēka dotu uzdevumu. Un, ja mēs agrāk atceramies, nu, piņemsim, bija jāsūta vēstule, liekot aploksnē, rakstot ar roku, jāsalok papīrs, jāuzlīmē pastmarki, jāiemet paskastītē, tur pastnieks viņu paņem, aiznes uz šķirošanas centru, sūta tālāk un kādas tur vēl nedarbības veids. Tagad mēs esam iemācījušies vēstules sūtīt paši, to sauc par e-pastu vai saziņas platformām. Tāpēc lietas, kuras tehnoloģijas var izdarīt, tām cilvēkam nevajadzētu ķerties klāt. Un es arī aicinātu jaunos cilvēkus, kad viņi izvēlās savu nākotnes profesiju, padomāt, vai tiešām šī ir tā lieta, kam viņš mācījās, pieauga, lai, piemēram, es nezinu, kļūtu par šoferi. Nu, agri vai vēlu, automašīnas brauks pašas, tas jau zināmā mērā notiek, un vai šoferis ir nākotnes profesija, es domāju, ka nē. Vai noliktavas darbinieks ir nākotnes profesija, es domāju, darbinieks, kurš paņem kaut kādu paciņu un aiznes kaut kādā noteiktā vietā, es domāju, ka nē. Bet nākotnes profesija ir domāt, radīt inovācijas. Pie daudzam inovācijām mēs esam jau pieraduši, piemēram, pie tādām kā elektrība, internets vai GPS sistēmas. Pie tā mēs esam pieraduši, bet to ir radījuši cilvēki. To neradīja tehnoloģijas. Nu, tāpēc ir jādomā, kā veltīt savu dzīvi tam, ka tu spēsi kaut ko izdomāt, radīt un ieviest. Un pie mums ir tāds teiciens, ja tevi kaut kas dzīvē ļoti kaitina, tad iespējams tā ir tava nākamā biznesa ideja. Un apskatamies, kas mūsu dzīvēs ir netik labi sakārtots, inovatīvi to sakārtojam. Un lūk, biznesa ideja jau uz galda. Vai pieprasīta profesija automātiski nozīmē arī labu atalgojumu?
Darba tirgu dažkārt tiek pieprasītas profesijas, kur ir nepieciešami daudzskaitlīgi cilvēki, jo īpaši vienkāršāku darbu darīšanai. Šie darbi nevienmēr ir labi atalgoti, un tas savā ziņā ir skaidrojams arī ar nepieciešamību ekonomikai pārorientēties. Piemēram, ja mums ir nepieciešami noliktavā strādnieki, kas var kastas pārvietot no vienas vietas uz otru vietu, tad šie cilvēki var būt pieprasīti vai mazumtirdzniecības sektora pārdevēji. Tāpat laikā tas pienesums, ko viņi dod uzņēmumu, nav tik liels, lai viņiem spētu maksāt konkurētspējīgu atalgojumu. Viena no jomām, kas saskarsies ar būtiskām pārmaiņām tuvākā nākotnē, būs viss, kas ir par un apsaistīts ar sudraba ekonomiku, tā saucamajām precēm un pakalpojumiem, kas ir nepieciešami vecajā gadgājuma cilvēkiem. Šobrīd aprūpētāji, sociālie darbinieki nav, diemžēl, tik labi atalgoti, kā viņi būtu pelnījuši. Tāpat laikā jāatzīst, ka pieprasījums pēc viņiem ir milzīgs un nākotnē noteikti paredzams arī, ka pieaugs. Bet ko es gribu uzsvērt, kas ir būtiski izvēloties nākotnes profesiju, ir ieklausīties savā sirdī un saprast, kas ir tas, ko es patiešām dzīvē gribu darīt. Jo pat tad, ja cilvēks izvēlās tādu profesiju, kas varbūt pirms šķietam nav labi apmaksāta, darot šo darbu no sirds, labi rezultāti neizpaliks. Vai jūsuprāt, tehnoloģiju jomā atalgojums turpinās pieaugt vai gluži pretēji kritīsies uz leju? Šobrīd tehnoloģija biznesa atalgojums ir ievērojami labāks kā varbūt dažās citās nozarēs un jomās. Tas ir tāpēc, ka programmētāji un inženieri trūkst un lētiecīgi, lai šo te trūkumu piepildītu, viņiem tiek maksāts ievaram vairāk kā citiem speciālistiem. Ir arī otra problēma. Ļoti daudzi jaunieši, ja precīzāk sakot, viņu vecāki, viņus mudina doties studēt programmēšanu vai tehnoloģijas, tāpēc, ka tur ir nauda. Tāds ir uzskats. Tikai viena niance. Tehnoloģiju uzņēmumiem nevajag vienkārši programmētājs vai inženieris. Nevajag labus programmētājs un labus inženierus. Un es atceros, ka es pirms 20 gadiem studēju. Tajā laikā bija modē tādas profesijas kā ekonomists, uzņēmuma vadītājs, jurists, jo tajā laikā visiem likās, ka tur ir nauda. Visi bija redzējuši kinofilmas, kā juristi braukā sarkaniem Ferrari un ekonomika vispār skan pēc naudas. Un tāpēc bija uzskats, ka tās ir tās modīgās profesijas. Jā, šobrīd programmētāji vai jebkāda tāda tehnoloģiju zinātāja profesija ir ārkārtīgi pieprasīta. Gan arī katra koledža, gan arī katra augstskola to nodrošina. Un dažkārt cilvēkiem liekas, nu es izmācīšos tur, 3 gadus atsēdēšu, dabūšu diplomu un viss, man dzīve vairs nekā nav jādara. Tā nav. Tehnoloģijās, tāpat kā jebkurā jomā, mēs gribam pie sevis redzēt labus programmētājus. Es domāju, ka ēdināšanas uzņēmumi grib pie sevis redzēt labus pavārus, nevis vienkārši pavārus. Vai elektriķi grib redzēt elektriķus, kuri paliek dzīvi pēc elektroinstalācijām un automehāniķus, kuri auto prot salabot. Ja? Tāpēc skaidrs, ka šī šobrīd ir profesija ļoti labi atalgota. Protams, programmētāju trūkums būs, jeb pieprasījums, sauksim to pozitīvākā vārdā, programmētāja pieprasījums būs visu laiku. Tādēļ, ka programmatūra pat mums nenojaušot atrodās vietās un lietās, kur mēs to pat nezinām. Ja? Programmatūra nav tikai datorā vai serveros vai kaut kādās viedierīcēs, bet programmatūra ir visparastākajā kalkulātorā. Programmatūra ir veļas mašīnā, programmatūra ir automašīnās. Un, grūti nosaukt īstenībā priekšmetu mūsu sadzīvē, kur nav programmatūra. Tāpēc, ja kāds vēlas labi pelnīt, es iesaku studēt tehnoloģijas, bet ar vienu nosacījumu, ja tas interesē, ja tas patīk, un ja tā ir lieta, ko tu gribi dzīvē darīt. Jo, ja tas ir vienkārši tāpēc, ka tur var nopelnīt, bet man tas neinteresē un nepatīk, tad tu nebūsi labs programmētājs, un tad tu arī labi nepelnīsi. Kāds ir ekonomikas ministrijas prognozes par darba tirgu, piemēram, 2030. Gadā? Kuri darbinieki būs pieprasītākie? Ekonomikas ministrija, gatavojot darba tirgus vidēja un ilgtermiņa prognožu ziņojumu, jau vairākus gadus vērš uzmanību uz to, ka Latvijā, tāpat kā citās attīstītās pasaules valstīs, samazinās iedzīvotāju skaits.
Attiecīgi tas nosaka, ko? Tas nozīmē to, ka ja mēs gribam saglabāt vismaz tādu pašu dzīves līmeni kā līdz šim, tad vienam iedzīvotājam nākotnē būs jāspēj saradīt lielāku iekšzemes koprodukta daļu nekā līdz šim. Turklāt tās pārmaiņas būs tik lielas, ka mums būs nepieciešams investīcijas produktivitātē, lai strādātu gudrāk, nevis vairāk, jo vienkārši nostrādājot esošajā produktivitātes līmenī vairāk stundu nepieciešamos izaugsmes tempus nodrošināt nevarēs. Mēs jau šobrīd redzam, ka visapkārt mums attīstās un ļoti strauji dažādas tehnoloģijas, kas sekmē ne tikai ekonomikas attīstību, bet rada jauns izaicinājumus darba tirgū. Ikvienam no mums būs jāspēj pielāgoties tehnoloģiju attīstībai, mums būs jāiemācas tās apkalpot, pielietot, lai ražotu arvien jaunus produktus. Lai gan izglītības sniedz stabilu pamatu, jaunu prasmju apgūvei, praktiskā pieredze ir un būs būtiska veiksmīgai karjeras attīstībai. Balanss starp teoriju un praksi kļūst arvien nozīmīgāks, un iespēja gūt pieredzi un profesiju mācību laikā var būt liels ieguvums. Tāpēc es aicinu visus jauniešus sakot līdz darba tirgus tendencēm, lai varētu attīstīt sevī tās prasmes un īpašības, kas tev nākotnē varētu noderēt, lai atrastu savu īsto profesiju. Mēs ar Jākabu esam, un tēti, aiz kameras, mēs esam atbraukuši uz Baldones stāstu taku, jo mēs dzirdējam, ka tā ir tas baigi interesantais dabas parks, un ir iestājies tik skaists rudens, ka mēs vienkārši gribam viņu izbaudīt. Vai ne, Jākab? Jā. Jā, labi. Tad mēs arī lēnā gaitā dosimies, un tad skatīsimies, ko Baldones stāstu taku piedāvā. Wow! Tu tik skaisti, vai ne, Jākab? Jā. Tev patīk pastaigāties? Jā. Jā, vai tev labāk patīk mājās gulēt? Un paskat to! Oho! Mēs Jākab redzējām kaut kādu caulu, un Jākabam prasīja, kas tur dzīvo. Jākab, kas tur dzīvo? Gods. Gods? Kas ir gods? Gotiņa? Jā. Ko gotiņa saka? Mūv! Tad otra konspirācija bija, ka tur dzīvo čūska. Kā kāda čūska, Jākab? Kādā krāsā? Dzeltenes. Dzeltena čūska. Tas ir skudru pūznis. Zini, kas skudru pūznī ir iekšā? Mini. Skudra. Jā, skudrs. Tur ir ļoti daudz skudras. Tā kā iedomājies miljoniem skudras. Jā. Viņš ir tāds maziņš. Kas noteikti jāiztiek skudru pūzne? Jā. Nu, tu skudriņām izbojā viņa mājiņu. Viņas ļoti ilgi taisīja savu māju. Labi, nav tik ilgi. Bet viņas taisīja savu māju. Un, iedomājies... Jā, vienīgā lieta viņa annoying. Skudras nav annoying. Viņa ir. Skudriņas nav annoying, skudriņas ir čaklas. Tā putnas mājiņa, jā. Reku, meža galerija. Nu, stāst par savu skudru draugu. Kādreiz man ieskudra. Otra drauga, tā kā šī tāda. Un viņa vienkārši aizmuka no manis. Aizmuka? Tev ir pameta skudru draugs? Jā. Līga Jukša, Baldones observatorija. O, es esmu bijis tajā observatorijā, tu tur neesi bijis, vai ne? Jā. Tur tu var redzēt zvaigznītes, pastojoties teleskopos. Ļoti skaista glāzda, bet tā nav vienīgā. Tur. Oj, tur tomā ir īstenībā ļoti daudz. Šajā dabas takā ir tā kā tāda izstāde sanākusi, un te ir dažādi objekti, kurus tu var apskatīties. Paskaties. Šis ir tā pašā vieta tagad šitam? Šis ir tā pašā vieta šitam? Jā. Melo. Nē, es nemeloju. Melo. Es nemeloju. Melo. Un skibidī. Paskaties, Jākab. Tu redzi, kā viņa ir tāda spīdīga. Ko tev prāt šitā vabola dara? Lido. Lido. Lido kā čūskas. Tu kā čūskas nelido. Nu, Jākab, kas te ir uzīmēts? Vilciens. Vilciens, Baldones, dzelzceļš. Jā. Tu skaties brauc uz vilcienu? Tu esi? Jā. Jā, jūs braucot uz Jūrmalu. Jā. Tu patika? Jā, vilcieni tik ātri. Jākab, pasties, kas tas pa kaķi? Tas
nav kaķis. Kas tad tas ir? Lizards. Lizards? Te augšā? Šitais? Ā, tas? Jā. Mērkaķis. Mērkaķis. Skinwalkers. Šis ir lizards, jā. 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 Skinwalkers. Žirafa. Žirafa. Tas nav žirafītis. Gota mērkaķis. Smieklīgais tu esi, Jākab. Bet man vajag ir fagots. Mēs tieši nācām par šeien, un Jēkabs sāka stāstīt par to, ka viņš grib paēst. Ko tu gribēs, Jēkab? Šokolādes bulciņu. Viņš ļoti grib šokolādes bulciņu. Tagad mēs atradām šo soliņu, un mēs vienkārši mēs nožēlējam, ka mēs nepaņēmām līdzi kaut kāds maizīts ar teju un Jēkab tās šokolādes bulciņas. Tāpēc, ja jūs dodaties uz Baldones stāstu taku, noteikti paņemat līdzi maizītes, bulciņas, pīrādziņas, desiņas un mazu grilu. Es domāju, gan ka nē, jo es šeit neesmu redzējusi nevienu tādu ugunskura vietu. Varbūt tur tālāk ir. Ko mēs domājam par šo taku? Jēkab, ko tu domā? Sāksim ar to. Nu, šī ir laba. Laba tā, ka jūs to dzirdējāt no Jākaba. Tā ir 8.10. 8.10 priekš Jākaba, tas vispār ir ļoti jauns. Vasarā forši ar ritiņiem. Jā, vasarā forši ar ritiņiem. Un šī tā, ka viņa ir... Plata. Jā, viņa ir plata, viņa ir ļoti, ļoti gara. Kā arī vēl es teiktu, šī taka ir īstenībā ļoti arī piemērota priekš cilvēkiem ar kustību traucējumiem. Te ar ratiņkrāslu var mierīgi tikt cauri, nav tā, ka viņa ir ļoti šaura. Kā arī, piemēram, mammas ar bērnu ratiņiem mierīgi bez problēmām. Piemēram, dažādās purvu tur, takās, ka, piemēram, ķemeru tīrelī, tie celiņi ir tik šauri, tur reāli nav iespējams. Es atceros, ka mēs dažkārtas atpakaļ braucām, un vēl Jākabiņš bija bērnu ratiņos, un tur bija vienkārši neiespējami, bija pat bailīgi. Un ja vēl kāds cilvēks nāk uz priekšu, tad nu, tur jābaidās tiešām. Kamēr ir tik skaists rudens, lapas krīt un krāsojas, vēl saulīte spīd, minimāls lietus, minimāli nokrišana, tiešām ļoti izbaudot šo laiku. Ir vienkārši tik skaisti novērot, kā daba mainās. Un tad paldies, skatieties šo raidījumu. Čau, līdz nākamajam raidījumam. Lai mums forši nākamā nedēļa. Jākabam augsti!